Tā nu ir sanācis, ka atgriežamies savās iepriekšējās mājās un pārziemosim izskatās atkal Revelstokā. Dzīvesvietas jautājums pats sev atrisināja, jo 3 dienas pirms ielidošanas atpakaļ Kanādā mums uzrakstīja iepriekšējā dzīvokļa īpašnieks un piedāvāja ievākties, uz ko mēs, protams, teicām jā, jo mums nekāda cita varianta nebija. Un tagad ir tikai jāatrisina darba jautājums. Protams, varam atgriezties tīrīšanā, bet tur noteikti nebūs pietiekami daudz stundas un līdz ar to pietiekami daudz ienākumu, lai noklātu mūsu īri, kas ir apmēram 1400 eiro mēnesī. Ikdien mums paiet darba meklējumos, joprojām sūtām CV un domājam, ko darīt. Šodien ārā ir īsts putenis. Tur snieg pamatīgi jau vairākas stundas. Mums bija plāns kaut kur aizdoties, bet pagaidām izskatās, ka mēs tā kā pa māju šodien. Un Aldis montē video, lai būtu ko ielikt YouTube, lai jums būtu ko skatīties. Šobrīd viens no garākajiem video mūsu pieredzē top. Tā viņš te cītīgi strādā. Šobrīd darbs ir ar skaņu, pēc tam būs subtitri, thumbnails, apraksts, viss pārējais. Ir ko darīt, bet būs nereāli skaisti. Ko tu tur ķiķini? Spans atnāca īziņā telefonā. Mīļākā atkal raksta. Tieši tā. Ko šoreiz? I miss you. Ko atbildēji? Vai tā ir Barbara? Man arī pietrūkst to tūlīt noskaidrosim, vai tā ir Barbara. Tādi spam e-pasti un spam ziņas un zvani. Tas ir ļoti normāli šeit, tāpēc bieži vien, ja zvana svešs numurs, mēs neceļam vispār. Ir ļoti sarežģīti dabūt darbu, jo bieži vien arī darba devējs zvana, bet mēs neceļam, un tad ir tā, jā, tad ir tāds riņķidants. Kas tev tur pa draudzenītēm? Tā tad atbilde ir sekojoša. It's me, Elena. Do you still remember me, Amy? Sorry, es neesmu Amy. Šitais viņiem nesanāk. Mēs esam darba meklējumos, un šodien mums ir pirmā diena sniega nogrūma kontrolētāju komandā, bet mēs principā skaitītos arī satiksmes kontrolētāji. Nezinu, šodien mums tāds tikai testa raidiņš sanāks. Uzdevums ir organizēt satiksmi, lai varētu kontrolēt šļūdoņus šajā apgabalā. Ir ļoti vējains un super augsts šodien. Izaicinoši. Nevelk augšā? Sudīgs riepas ir. Wow! Slīdam nost no ceļa pavisam. Baigais putenis. Braucam uz Salmanāru pilsētiņu, sanāk, cik tas 120 km starp Revelstoku un Salmanāru. Ja? Jā, nedaudz pa veikaliem, jo te tomēr pārtika ir drusku lētāk, bet, jā, ziema ir klāts. Iesim paēst Aldu mīļākajā vietā. Vienmēr, kad esam Salmanāram, jānāk pie Džeidas paēst. Varbūt ceļojot pa Āziju, Āzijas virtuve apnika, bet šāda tipa ēdienu mēs Āzijā gluži nedabūjām. Kraukšķīgas lietas. Eļļā cepts nekas veselīgs, protams.
bet ir garšīgi un salmonārmā ļoti labi vieta. Labāk ģīt. Bet man ir augļi. Brauciens uz Salmonārmu mums ir bijis ļoti veiksmīgs. Ir iepirkt auglīši un leduskapis arī ir visai pilns ar augļiem, dārzeņiem un, protams, olām un gaļu. Esam izdekorējuši. Šeit mums ir mūsu mazā Ziemassvētku eglīte. Šogad nav īsta. Atradu Humpalās. Un te ir eglīte numur 2. Un ko mums tad dara Aldis? Ir sanācis tā, ka esmu ticis pie darba, kur būs ārā ziema jāpavada. Un līdz ar to jāpadomā ir par siltumu. Elisa pat nenojaušot man uz vārda dienu ir uzdāvinājusi elektriskās apsildāmās zeķes. Būs jāpako pēc brīža, bet pēc tam papildināju, dodoties uz Salmonārmu savus krājumus ar apsildāmajiem cimdiem un no tādiem kārtīgiem zābakiem. Unboxing process šobrīd norit. Kārtīgies sapircies. Nu jā, tādi apsildāmie zeķes un cimdi ir baigās štēli šeit, jo par cik mēdz būt ļoti augsts arī, un īpaši, ja tu strādā ārā, tad vēl jau vairāk tas diskomforts nav diezko foršs. Un zeķītes izskatās šādi. Te ir kabelītis. Un te laikam ir liela baterija. 2. Un tad vēl ir jāsaprot, kā tas viss darbosies. Nu, pagaidām izskatās, ka es nestrādāšu, jo mani attur no tā viena lieta. Un tā ir? Vadītāja apliecība. Jā, man nav vietējās Kanādas vadītāja apliecība automašīnas vadīšanai, jo šajā gadījumā ir jābrauc, jāstūrē pašam, jo katrs darbinieks brauc ar savu mašīnu. Nevis savu privāto mašīnu, bet ar darba mašīnu. Tā kā tas strādās laikam tikai Aldis, tad līdz ar to man arī ir apsildāmas zeķīs, bet es tās izmantošu pārgājieniem. Nevajag. Bet es arī kaut ko nopirku. Ir tāda forša lieta, ka Kanādā ir likvidācijas veikali, respektīvi, ja nolikvidē jeb aizslēdz kādu veikalu, tad šīs preces neizpārdotās nonāk likvidācijas veikalos un tiek izpārdotas par zemām cenām. Un no turienes nāk arī tie cimdiņi. Cik tā cimdiņi maksāja? $60. Vispār parasti tādi maksā ap 150. Un zābaciņi 54 kanādiešu dolāri bez nodokļu. Un šie ir tie krutie, kuriem parāda to pūrnību. Šie ir tie īstie darba zābaki, kur var nesavainot pirkstus, jo šeit ir iekšā ne gluži metāls, bet tāds speciāls aizsarga. Tikai ar tādiem var strādāt uz ceļa. Jā, citādāk tam nemaz neļauj. Un ko es nopirku? Es tev nopirku Levis džinsus. Pilnībā jaunas ar visām birkām, jo tur jau viss ir pilnībā jauns. Un tieši tāds, kas es ļoti ilgi biju meklējis, un smieklīgākais tas, ka es nepamanīju, ka ņemot 2, tu maksā tikai par 1. Parasti tādas akcijas reti redz, jo ir 2 pērkot, 2 trešā bez maksas, bet šeit bija 1 bezmaksas bikses, tāpat 1. Es esmu nenormālā starā, tieši tāds, kāds es gribēju, augstā jortas vieta un sašaurinātie gali. Zinu, ka tagad tādas nav modē, man absolūti tas neinteresē, es esmu vienkārši pārlaimīga. Nu, kā tev zeķis? Labā zeķi der, tikai jāsaprot, kā ieslēgt apkuri. Te ir vadiņš, un te ir pati baterija. Var redzēt, cik ir baterijai pašai procentu vēl atlikuši, un arī kuru režīmu no apsildes tu esi ieslēdzis. Pagaidām viņš vēl sildīšanas procesā ir, tā ka vēl baigi sasilds man nekas nav, bet, cik saprotu, tad ieliec šeit un aizpogā ciet un staigā apkārt. Un kā ir, ja tu uzvelc zābaku pa virsmu, tev netraucēs? Izskatīsies šādi. Tad pieņemsim, ka šīs ir manas... Nē, šīs nepieņemsim, ka ir manas īstās bikses. Viņas bišķi pa šauri ir. Bet šādi es varēšu iet. Redz āniņu. Baigi stilīgi. Un šis labi sildi. Jūt savus pirksgals diezgan cepam. Būs labi apkurkājām, būs silds pēdiņas. Ar zeķiem esmu ticis skaidrībā, kad vēl ir jāsaprot, kā cimdi darbojas. Ok, te ir arī tāds pats kabelītis kā zeķiem. Cik smukā maciņā ir baterija. Bet, idejiski, jā. Cik saprotu, tad šeit būs iespēja turēt to bateriju. Un tad tev ties cimdi arī sildīs. Te ir podziņi. Rekur tev. Aha. Šeit redzēs, cik tev kas ir. Izskatās, ka baterija nav pilna. Un šādi var mainīt režīmu. Arī augstuma režīms ir? Varbūt. Var atvēsināt roku.
vakariņās zupa būs. Jā, taisīšu pupiņu zupu pēc Omas receptes, bet problēma ar tādām sātīgām latviešu zupām ir tā, ka nevar jau atrast to žāvēto gaļu, ko mēs tik ļoti mīlam tajā zupā slikt. Bet es atradu kaut ko ļoti, ļoti līdzīgu. Šāds te cūkas kājas gabals kūpināts 16,61, sanāk 13,20 kg. Cik tas ir dārgi vai lēti? Kam normāli priekšgaļas. Kāda 8 eiro kilogramā. Nu, tad jau laikam ir ok. Tā kā redzēs, cerams, ka labi sanāks. Būs gaļa vēl 3 citām zupām, tur ir daudz. Nu, celties 4 galīgi nav mūsu stilā, bet kas jādara, Aldim šodien kursi. Un kursi notiek citā pilsētā, līdz ar to jābūt ļoti laicīgi, un ceļi ir bieži vien slēgti, ir bijis putenis. Uz kādiem kursiem tu brauksi? Jābrauc mācīties, kā karodziņas kustināt, jeb likt ceļa zīmes. Būs satiksmes kontrolieris atkal? Atkal, Brita Kolumbija prasa savādākus dokumentus. Braucam mācīties. Kursi notiek Armstrongā, 130 km no Revelstokas, 2 dienas. Pirmajā dienā 8 stundas ir teorija, un otrajā dienā arī nedaudz teorija, un arī praktiskā daļa būs jāizdara. Kursi jāapmaksā pašam $294. Čau, studenti! Čau! Kā gāja šodien? Šķiet, ka sarežģīti. Jāmācās daudz lietas, vairāk terminu ziņā ir. Tā jau saprot, ko tās zīmes nozīmē, bet, piemēram, ir jāatcerās, ka šī zīme ir C domzīme 030, domzīme 8. Un tas rīt būs eksāmenā tāds jautājums. Drīkst izmantot grāmatu vai ieraksts? Ko tu stāsti? Jā, no galvas jau tev nevajag īsti atcerēties, jo tu vismaz zini, kā lietot materiālu. Ja tu zini, ka tev ir jāatver bildītes 7.8, lai uzstādītu šādu izkārtojumu. Kā man reiz viens cilvēks teica, tu nevari atcerēties vairāk par 7 lietām. Tagad paliksim šitādā te motelītī, lai rītā var atkal studēt. Jo esmu slings braukt 1:40 vienā virzienā, un lai es rītā vēlreiz celtos 4 no rīta, nē, es labāk celšos 7 un 10 minūtes iešu līdz skolai. Tikai ielaid tev motelī uzreiz visu guldu zvaigznītē aizņem. Šta čučēs? Jā, es esmu nogurus. Teoriju nokārtoju, un tagad praktiskais tests. Šodien izskatās, ka esmu ticis pie sava pikapa 2011. gada Dodge V8. Ceļš ir aizslēgts, bija jāsaliek daudz brīdinājumu zīmes, un kāpēc ceļš slēdz ciet, jo putenis ir diezgan liels, un šeit viņi spridzina sniegu lejā. Šobrīd, kamēr ceļš ir aizslēgts, var sēdēt pikapā. Ja kāda mašīna piebrauc, tad ir jāizkāpj. Un tagad tāda lielā tūre notīrīt ceļzīmes. Sniegs snieg diezgan spēcīgi. Aizsnieg, protams, šīs brīdinājuma zīmes, un reizi stundā ar slotiņu un ar foršo pikapu var pabraukāt. Ir jau pusnakts, 9 stundas būs nostrādāts.
Sprādzieni ir notikuši, diezgan skaļi arī bija, nu un tagad stundu brauciens atpakaļ. Šodien ir vietējo diena Revelstokas slēpošanas kalnā 90% atlaidi. Varēsim izmantot gondolu ceļam augšā par $20 un $10 tikai samaksāsim par slēpju, ķiveres, zābaku, nu visu nomu. Būs gatavs slēpot? Nē. Man maigi sakot, parasti uzbraucot uz kalnu ir tāda panikas sajūta, jo man liekas, ka es neko neatceros, ka es nezinu, ko es te vispār daru, ka visi manas iemaņas ir pazudušas un vispār rada tādu ļoti lielu stresu braukt uz kalnu. Cerējām, ka kalna augšā būs saule, bet redzam kalnus, zem mums ir mākoņi un arī virs mums ir mākoņi, tā mēs esam tādā kā sandvičā. Kāds pagājis? Šī ir 4. reize uz slēpēm tikai, jeb pirmā šajā sezonā. Nu, joprojām jūtos kā tāds kārtīgs māceklis, bet forši, ka pagājušajā gadā Kārlis pamācīja svarīgos pamatus un vismaz tos var mēģināt praktizēt, bet ir ko vēl darīt. Ko tu dari? Čau! Apkritu! Un es kā īsts mīlnieks sekoju savai sievai. Cik romantiski! Jūties! Kāds kopsavilkums? Forši patīk, jānāk vēl. Daudz jāmācās. Ir daudz jāmācās. Cik reizes nobrauc pa kalniņu? Daudz aizmirst skaitīt, jo. Aldi šorīt izsauca steidzami uz darbu. Acīm redzot, kalnu pārējā kaut kāda avārija vai avārijas bīstamība, tad no visiem satiksmes kontrolieriem bija steidzami jābrauc. Un man ar darbiem tā baigi šobrīd nesokās, jo projām neko tā īsti nedaru. Iznāca ar Robinu pastaigāties. Jo. Un šodien uz pilsētu brauc svētku vilciens, ko mēs jau pagājušajā gadā kopīgi apskatījām. Šogad laikam man būs jādodas vienai, kas ir tā drusku skumīgi. Tu atnāc! Paspēj! Jau kādu brīdi domājam, ka atkal gribam aizbraukt uz karsto avotiņu, un šodien sestdienā arī laidīsim, tikai sākumā jāsatīra šeit. Iebraucamies ceļš, un, protams, mašīna jānotīra, un cerams, ka paspēsim laicīgi uz prāmi, jo tur šosei nav savienota. Pasteidzi, nerabī? Robins arī brauks līdzi uz karsto avotiņu? Nebrauks Robins. Robins saguļs, Robinam ir asms, savainot, viņam daudz jāatpūšas. Viņš ir pirāts tagad.
Pagaid mani! Jā, telefonu nevajag aizmirst. Tas mums noderēs. Lec iekšā. Laižam. Šis ir tas posms, kur mums vajag prāmi. Arvien vairāk rodas dzīves, ka mums te nevajadzētu atrasties, bet tā kā neviena cita nav, tad jau aiziesim līdz galam. Iepriekšējā reizē bija tik skaista taciņa, tad lielie traktori visu izdangājuši, nav vairs skaistā taciņa. Diezgan nopietni šo taku ir sačkrējuši, un siltākā laikā te galīgi nevarētu iziet cauri. Tagad jau redzam diezgan dubļus, bet vismaz tas sniegs nedaudz pasargā mūsu kājas. Tā kā visu ir nozāģējuši, ko vien varēja, visu apkārt avotiņiem. Vismaz šo baseiniņu neviens nav izpostījis, bet skats ir pilnīgi nekāds. Wow. Kur pārģērties arī būs. Šoreiz vismaz mums ir čības un vielīši. Atceries, pagājušās reizes nebija nekā. Ļoti neprātīgs nāciens.